Laikraksts Miljon ir iknedēļas izdevums krievu valodā. Tas pieder politiķim Pētrim Dzelbem, Daugavpils domas deputātam, ievēlētam no Daugavpils novada partijas. Laikrakstā sleju raksta arī viņš pats, taču pāris lapas puses uz priekšu, piemēram, arī turfirmas Marija reklāma piedāvājumi doties atpūtā uz sanatorijām Baltkrievijā. Un vēl pāris lapas puses tālāk programma TV Belarus. Vismaz 1000 lasītāju saņem šo te avīzi un kuri paprasa daļu informācijas viņiem sniegt arī izklaidēja kaut kādai vakarā. Tātad šeit, laikam, būtu jāņem atbildība arī Latvijas valstī. Viņa prāt, lasītāju pieprasījums ir tāds, kāds ir, jo Latvijas televīziju uztveramība pierobežā esot slikta. Šo apgalvojumu apgāž Latvijas radio un televīzijas centra mērījumi. Bezmaksas apraidē esošās programmas var skatīties 99% Latvijas teritorijas. Tomēr, ja antenu pierobežā dzīvojošie pagriež Baltkrievijas virzienā, labāk redzēs kaimiņu valsts kanālus. Dzelbi uzsver, viņi meklē izklaidējošu saturu. Visi šie humori raidījumi, filmas, izklaides šovi, viņos visos tiek arī ievietots šis politiskais saturs un tādā veidā nodrošināta režīma propaganda. Pētris Dzelba vērtē, ka ja jau tā ir propaganda, šie signāli Latvijai būtu jābluķē. Komunikācijas eksperte, kas ikdienā pēta Krievijas un Ķīnas centienus ietekmēt Baltijas valstu informatīvo telpu, skaidro, ka Baltkrievija ne tikai atbalsta Krieviju tās agresijā pret Ukrainu, bet arī apšaubīja Latvijas valstiskumu. Un šī dezinformācija pierobežas iedzīvotājiem ir jāizskaidro, nevis jāinformē par iespējām skatīties Baltkrievijas kanālus vai uz Baltkrieviju doties. Tas tomēr nav tikai un vienīgi valdības uzdevums. Mums arī pašiem ir jābūt kaut kādai atbildībai, kā jūs minēju, šīs citas elites, tātad gan kultūras, jomas, gan biznes, gan tamlīdzīgi, visi šie cilvēki var iesaistīties. Tas ir vienkārši jautājums par kaut kāda veida valstisko domāšanu. Tanī brīdī, kad sākās karš Ukrainā, avīze Miljons skaidri pateica – karš ir karš. Bet nu, tas, ko ir dzirdēt šajos valstsdienas telekanālos, ka tieši otrādāk nu, Ukraina tiek apvainota un slavināta tie Krievijai. Lai noņemt visus jautājumus no I burtiņiem, mēs vērsāmies valsts drošības dienestā. Ja tur konstatēs, ka pārraidītā informācija rada apdraudējumu Latvijas drošībai, programma no avīzes tiks izņemta, sola Pētris Dzelbe. Dīnija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.